Jau visu nedēļu Madonas novadā norisinās Velo vēstnieku ekspedīcijā izaicinājums 2014. Velo ekspedīcija notiek pirmo reizi, un tās mērķis ir aicināt jauniešu pavadīt savu brīvo laiku liederīgi, iegūstot jaunas zināšanas un prasmes. Mums ir 16 aktivitātes, 14 ir pašvaldības tā kā pagas teritorijās, un divas ir pilsētas teritorijā. Aktivitātes tā kā ir taisīts ar mērķi dažādi. Ir gan sporta aktivitātes, gan ir izglītības aktivitātes, gan ir arī mazliet tādas tā kā izklaides aktivitātes, lai tie jaunieši visu ceļu braucot ar riteņiem tā kā nebūtu noguruši. Pirmajā velo ekspedīcijā piedalās 11 drosmīgi jaunieši no visa Madonas novada. Velo ekspedīcijas ietvaros jaunieši katru dienu veic vairākus 10 kilometru. Kopā jauniešiem jāveic teju 300 kilometru garš maršruts. Jaunieši mums ir no Sarkaņiem, no Kalsnavas, ir no Aronas, ir no Barkavas, ir mums ir no Bērzaunes. Un diezgan aktīvi pārstāvēt Madonas pilsētu. Tie ir tie nu, tā kā aktīvākie pagasti, kur arī saņēmām šo te dalību. Principā ir tā, ka brauc 16 jaunieši, divi pieaugušie. Tātad grupas vadītāji viens ir, kas pieskata grupu, un otrs grupas vadītājs ir kā mediķis, kas veic arī mediķa pienākumus. Viena no ekspedīcijas pieturām bija Pulkuža Oskara Kalpaka dzimtās mājas Liepsalas, Ošupes pagastā, kur jaunieši uzzināja gan par Pulkužas dzīves gaitām, gan piedalījās radošās aktivitātēs. Manuprāt, Liepsalas ir tā, kur vairāk tā patriotiskā auriņa. Tiesa gan es īsti nezinu, kāds būs viņu maršruts uz priekšu, bet manuprāt, kad droši vien, ka arī nākamie punkti, kur apstāsties, tur būs atkal kaut kas tāds savs. Es domāju, ka vajag tādus, noteikti vajag tādus projekts vairāk. Apzināt vietas, apzināt, nu, kā lai saka, iepazīstināt. Jo, cik es sapratu, no šodienas dalībniekiem ir tikai kādi 4-5 šeit bijuši. Tā kā ļoti liels prieks, kad ir arvien jaunas sejas, un es domāju, kad atgriezīsies vēl citos pasākumos. Lai gan laiks ārā ir karsts un vairākas stundas mīties ar velosipēdu nav vieglas uzdevums, jaunieši nogrumu neizrāda un ir gatavi ceļu turpināt līdz pat beigām. Lielai daļai šī velo ekspedīcija ir savu spēku pārbaudījums. Man likās ļoti interesanta iespēja arī iepazīt jaunus draugus un ļoti interesants tā kā pārbrauciens. Interesantām vietām. Pirmkārt, es pārstāvu jauniešu centru Burbulis. Atkārt, vajadzēja atpūsties pirms braucu garajā ceļojumā strādāt. Man ļoti patīk, kad ir jauns, kad tu brauk apkārt pa izpēti Madonu un vispār Latviju. Un ļoti tāds es patīk, ir sevišķi braukt ar riteni. Tas ir ļoti tāds labs sporta veids. Es ļoti daudz piedalos nometnēs un man liekas šī bija vislabākā no visām. Velo ekspedīcija turpināsies līdz pat 21. jūlijam.